Re, viss ēters ir te! Lūk pie sarkanā paklāja pozē ēzelītis Sāra, viens no pirmā latviešu vesternu dalībniekiem. Kinoteatrī Splendid Palace pulcējas pirmizrādes viesa Kolboja cepurēs, jo pirmoreiz Latvijā ir tapis vesterns, jeb kā to dēvē režisors Matīs Kaža, īsterns vai kartupeļu vesterns, ar pakaļdzīšanos un šaudīšanos par vācbaltiešu baronu laikiem, dzimtļaudīm, jauni aristokrāti, kuri bēg no kāzām ar grāfu, līdz piedzīvojumos tiek ierauts latviešu zemnieku puisis. Man vislielākais kaifs ir par to, ka aktieri te var izdauzīties šitajā filmā. Ja mēs to darītu absolūtā tādā, Melānijas hronikas nopietnībā, ja, tad jūs varat iedomāties, kas tas būtu. Līdz ar to, protams, ka tā mana attieksme par šo žanru ir tāda, ka tagad būs tā kolboja Latvijā, paskatīsimies, kas notiks. Šī ir jaunā kinorežisora Matīsa Kažas pirmā spēlfilma. Režijas mākslas studējas ASV, audzis kino ļaužu ģimenē, jau no mazotnes piedaloties un palīdzot uzņemšanas laukumā mammai, režisorei Unai Cēlmai, kuras tēvs savukārt strādājas kā otrais režisors pie filmas Vēla kalpa. No sākuma viņš tā kā gribēja operators būt, bet tad viņš teica, ka kamera ir mazliet tikpat smagu. Un vienīgais, kas neko nedara uzņemšanas laukumā, ir režisors. Viņš sēž un visas komandē. Filmas operators Aleksandrs Grebņevs un mākslinieks Jurģis Krāsons meklējuši tieši vesterniem raksturīgu vizuālo risinājumu. Galvenajā lomā debitē aktieru Sandras Kļaviņas un Kaspars Zvīguļa meita Žaneta Zvīgule. Es jau no bērnības man ir tiešām patikuši zirgu, braucu zirgu nometnēm. Tas, ka šeit es varu to vēl iesaistīt savā lomā un atkal atgūt to jāšanu. Un šaut arī pilnīgi kaut kas jauns, aizraujoši. Nacionālajā kino balvē Lielais Kristaps filmi jau nominēti vairākās kategorijās. Tostarp par labāko operātoru, mākslinieka, grīmu un kostīmu mākslinieka darbu, kā arī otrā plāna lomām Agnese Budovska un Vilis Daudziņš. Man ļoti patika, tas ir groteski, tas ir ārpus manis un tas ir tāds ļoti nopietns uzdevums, līdz ar to uztaisīt patiešām tādu tēlu. Man liekas, ka tā to kino arī vajag taisīt, vajag priecāties. Daudzīties vai tieši tā uzdrīkstēties kaut ko taisīt tādu, kas ir faktiski ko grib taisīt un pielikt klāt šito huligānismu. Šādu filmu var uztaisīt tikai ļoti jauns cilvēks. Filmai piemīt ārkārtējs maksimālisms, tostarp notikumu sablīvējumā, pārfrāzēt klasisku amerikāņu žanru. Tur vismaz jābūt ārkārtīgi drosmīgam un tādi viņi ir. Pirmizrādes un tikšanās ar radošo komandu plānotas arī citos kinoteātros. Aneta Lesīte, Igors Stāts, Latvijas televīzija.